Tá nogai. Papapapala. Nezinu, vē, kaut kas iepriekš aizgāja pa pipalēm, tagad aizgāja. Ē. Kas notiek? Nē, forši erotraks nokārās zējbīs. Ai, tas sāk man trācināt, oro. Un Tomas dabūs pa galvu, Tomas Lohs dabūs pa galvu. Jāsāk dziedāt, Tomas Lohs dabūs pa galvu. Es? Nē, vai klausīties, ko es runāju? Tomas Lohs dabūs pa galvu. Tā kā vecīt uzmanījās. Tomas Lohs. Tu zini, pa ko iet runa? Pa atkal Jack Daniel. No Jack Daniel draugi. Mēs jau ar Sirjogu vienu lietu arī runājam. Jāsarunā reitīgi lielā strelku un jāizbraucam vispār visu jāprok. Tā būs jādara. Variantu vairs nīvūs. Varētu sarunāt strelku kaut kādā nomājā vietā, tur, kur cilvēki nav. Tu vēl savējo savāktu. Oh. Jo no Sergeja var, blē, ding, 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 ding. Šnību, šnabu, blē, kā tu bijis jau ko aizmēr. Šnips, snap, šnups. No, no, no. Tā kā viena bija anekdāti ielikt Facebookā, kur tā bija. Kā? Šnīp, nāp, nāp. Melnīt, melnīt. Melnīt, monu. Melnīt. Viņš tev neklausīs mans lāds. Melnīt. O, kas nav? Ja tev nav. Mam, apsies gailītis no rītiem. Kaut kā tā. Bļa, man nesanāk. Jums ņembis ir, a tev 18 ir, a jums licence ir. Nu labi, labi, ko aizvilies uzreiz. Man šitā nošņikā es toreiz avecu vienu bija. Aizgādēt, tipa, pirkt. Dzaramo, bļa. Jā. Kroši viņi tajā naktī netirgo, bļe, saka, no enerģijas dzērija nėra, tur čeli kaut kāds sadarušas stāvē, bļe. Viņi man tādi uzbrauc, a tev 18 ir? Es jām atbildu, a tev, bļe, suka ir, nahuj, kad tu tevi avuļo, bļe. Uzreiz aizvairāk, droši. Kad trīs gabali bija, bļe, dzīspis vēl sārā uzreiz no noši. Ā, ja tu dināri iesāk pa to šnīšnāp, Te, kur ir šņīp, šņāp, šņāpī, šņāpīs noslēpt skapī. Šnīpu, šnāpu, šnāpī, jo es lecu bedrē, un es nezinu, kur es esmu. Piedodiet man, jo es esmu galīgā pāli. To blakā, man liekas. Tā ir, ka mazāk vajag streipa ļoti dinār. Bļec. Bāzēnā. Tas tu, es tev redzu, tu ar Volvo es. Tisku streiks ir. Nu, zaķi, tas kurā tev krāvā iet. Jāpaņem World of Trucks, bet...
Evo, valkē ir tik kas... Paga, paga, edži, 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 edži. Sādāk, ne, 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 nezinu, es tūlītās bišku, čil... Pagriezīšu netīšām klusāk. Bišķiņ, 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 bišķiņ. Sādāk, es nedzirdu Sirjogu, viņam mikrofons man liekas kaut kur dipsī stāv. Tas tev, bļe, purns nāku dirsā stāv. Zin, kas ir? CSSD, ceļš šūtīgs dirsa drēb. To hujau? Tu atbild pa saviem... Amsterdam man ir. Vai es tūlīt paskatīšos, varbūt man arī ir ekstrā balā. Nē, nopirma feisī bija ielikts CSSD, ceļš sūdīgs dirsa dreb. Redzējies ar to. Nē, jā, tā ir sinkro Amsterdam, Amsterdam. CSD, D. Karš FCP ir, un ir... Es, karoču... Man pagaidām jī pizduji. A? To jās. Ielikts arī braucu autobusu un rokās turēju slodu tirgu un nopirku. Vīdītis ilgi uz mani, ar smaidu jautāju, kas tad nevarīja pielaist? Man no tās kraus. Plēdzi sāku slīdēt. Man no FEC firma. Es slīdu, kas pa nahoj? Dienāra, atceries, kad ir piesiet, paga, paga, es pilds paust. Puisīt, pagaidi. Tagad čīseli. Redzu vienu latvieti. Nu, uzraksti viņam. Čau, pupsik. Orbits.lv, bļed. Tās es neesmu. Kurš lēt, orbitam būs veselīgi zobi. Ahoj, bebra kungs. Ahoj, sukas kungs, bļed. Ne, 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 brauc, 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 brauc. Kāds sāk, es tik tā teikt, nedzer tik daudz, tu bļeds idiot! Dinār? Nē! Kā sāk, divu sarunu cilvēku. Iekāp mašinā, bet kas tu esi, Arturs Kaimiņš? Tev pizdā. Kāpēc pizdā uzreiz? Akā tu rupi runā. Tu laikam māt no mācījus nedrīkst rupi runāt. Trioga, kur tu esi? Es jau braucu, pie benzīna. Tā, tad es arī lidoju mēģināšu tev panākt. Jā, uz dēļus tāpat ir. Nu, es tad tev panāku. Pizdā. Rīšķīgs prasa klipori, kas ir, ko nebija mājās, kad Dievs matus dalīja.
Blick Powers. Dios piedāvāja bedrīt, mats neņēma, no. Jā. To es arī tikko izlasīju. Tas sāka tagad rakstīt trabukā, joptai, citas, fui, Janču sāka, vai tu paskaties trabukā, tāpat tev tagad pagaidām viņam nav izraču panākt. Ja es pagaidām, esmu trešajā vietā trabukā. Labi, tur Janča nobrauca kaut kāds divas štukas, bļa, pa trīs. Viņš, viņam vispār nav, viņš nav no novembra braucis. Nav trādboks uzskaitījis viņam. Nē, man kaut kā pohoģis trokas, redz, man viņš nav pat instalēts. Es vedu karalus, lai man nauda būtu. Un tās arī, bet, nu, tagad baigā cīkstošanā. Debils! Aha! Tūlīt admins viņa. Hoppā! Tur ļoti labi varēja redzēt, ka tur ir čirti. Tādā hodā aizgāja. Pļongš! Baut skānis, pizdā! Pizdā, pizdā, pizdā! Škoda, škoda! Pizdā! Ko? Mums? Jebaļ, kas tur darās! Mm. Da jop tu. Admins ar priekšā, man ir galkām, blīt. Mhm. Uz nāne, pusi brauc. Laikam nekādas zīmes neievēro. Tu esi? Es tagad pie krusta. Blēd, ātru man ir. Kurš viņš virsū man skrien? Man patīk tie iepakaļ kompim IP. Vot turku jeblāns nākuj, bļaļ. Pazvanī no datā pateic, kad uz parītdien jāiepakaļ. Ko tad tā kā kompim izdarī? Ne jau es, bet cikas brālāns. Ko tad viņš tad tādu izdarī? Visu tagad sačukarēju man, visu programmu sačukarēju tam līdzi. Un uzlika, ka man pa jaunam... Nu, tad tev vajag pateikt, lai uztaisa tur, kur lai brālis var ieiet internetā, viņš neko nevarēs sačukarēt. Tev vajag uztaisīt vēl vien to tur ķipa viesis, kad neko nevar sačukarēt kompim. Nek programmas, neko. Beidzo būs 8.1 Pro Windows IP. Pagaidz portatīvēm, šķi? Nē. Stacionārājām. Portatīvās jau man ir sastāvā. Nopērķās Steam, bļi, nopērķ eiro traku, bļēd, jau nu tev ir jau. Ir jau man. Un, bļēdi, ko tu nebrauc ar mums? Tāpēc, kad es sagaidīju, ka man te viena lieta, man kūler vēl atveda. Jo savādāk es gribu arī strīmot. Ārā, nu.
jau izslēgts no telefona, jau uz aizbalvu sēdēt un streamot. Tā kā pagaidi, ja tev nav noslēpums, kāds to kulvars būs? Man būs tā kā Janekam. Nē, nu... Nu, man ir Cooler Masters, diviem turbo. Es nesūdzos, tikai jānomaina barošanas bloks un šo. Tālāk jau būs zaibīs. Un tā jau pēc tam var domāt, blēd, pa labāku stūri. Tā kā beidzot aizgāja abu saustiņu Bluetoothsam. Normāli. Mans ir jau pateicis, kas tur varētu pie vainas būt un izrādās taisnību. Pagaidi, ja nav noslēpums, kas tad tur tāda figņa bija? Viens vadiņš sūts bija izkustējis no vietas. Skaidrs. Skaties, karoči, es vakardien skaties cilvēks ar kameru. Viņš, karoči, vienu figņu notestējis. Paņēma no Sony tādu tā kā mikrofonu, kas iebāžās tu kur USB telefonam. Sony un šito... Bļāviens, ka... Kaut kāds Lenovo vai kā viņš tu pareizi saucās? Lenovo. Nē, kaut kā savādāk. Viņš patestēja caur austiņām, tā patestēja to. Viņš saka, ka... Pa kur pustu suka apdzeni, nahuj? Jobakstu. Tas pats, kas man vakar bija. Savāksies drīz vien... Tiet, ka vārī uztaisīt albības. Nekas, savāksies reporti un tā pohuj. Ai, bļāķi. Pilns gantē ir nāvinieks. Jebanie. Tad darts aizbrauc, bļē. Tas, kas to snūbas va filmē, bļēķi. Tā esi prikols. Ev! Nepamanīji, Matīs arī aizbrauc garām. Nā, to bļēķi. Au, eidot rakt. Zīgas Jā. Nezinu. Nezinu, šitas Kārlis kaut kā spēlē to Xbox. Nezinu kā, bet... Bet viņš Xbox, zini, cik ir dārgas spēles pa 50 eiro, bļēt. Nu, pagaidi, viņi pa... Prrrr, pa... Paskaties vadības panelī, tev arī jābūt... O, bļoti, ko tos policos! Ir, uz šitiem te Windowsiem Pro ir tāda figņa, kad viņiem arī tā kā ir Xbox šitās sūts. Arī spēles ķipa var nopirkt. Tu es toču varu apgalvot. A, man pašam ir Xbox tagad. Normāli. Man arī ir. Epizodiem. A, man ir Xbox One. Paga! Pūs! Serjoga, tu vari nofotografēt tā Xbox? Škam. Nu, bļēj. Tavanā nopirkš tev pa vadus. Jop, tai, Maik. Ko man tas Xbox vajadzīgs? Viņš stāv. Tāpat es spēlēju datoru. Šeit stūbā Škoda aizgāja garām un apgāzā. Piespied pat strauju brendes. Bļēt, nē, suka, parisi, bļēt. Zaibīs! Čo tev zaibīs?
Tāpēc, ka, kā saka, man atsūtīja čoms tikko ziņu feisī. Nu, es ceru, ka tas ir kaut kas labs. Iepriecinoši mums abiem ar Serjogu. Rīzumā kaut kad būšot strelka. Kurā vietā? To vēl noskaidros. Pret Jack Danielu vēl? Vai to Tomasu? Pret Jack Danielu, Tomasu Lohu un vēl dažiem. O, es gribētu tam Tomasam miepis, bļēj. Es gribētu viņu, bļēj, rokās saņemt, nohuj. Tev arī jābils? Nu, bļēj, es arī braukšu, es gribu, bļēj, viņu atskaldīt. Man aizmugurē laba ir Edža un tu. Bļēj, ko es gribu ti noķert, bļēj. Jo, kā saka, man čomam ir viena figņa, ko... Kurš tu stāvi te, nahuj, bļēj? Pagaidi, Edža, Edža, kamēr mēs runājam, Edža, klausies, tu vēl vari pačolēt Facebookā to Tomasu Jefomins, kā viņam tur, bļaļ, bija? Vai tas ir īstais gadījumā, tas nav kaut kāds tas, tas pats, bļaļ, pimpīts? Vienkārši vajag pačekot. Es viņam uzrakstīju, lai izsako IP adresi. Un Discordā šitinī te ir tas, to, ko es tev vakar pajautāju. Ka viņam ir viena speciāla laba programma. Tas ir labi. Jebalka neierunā. Labi, ka mēs apazināmies, Edži, ne? Viens otram pakaļu glābja ārā. Ja es baidītos no Serjogas, es tad pie visu pagaidu. Klausies, ja es baidītos no Sergeja, tad es vispār neiet. Es vienkārši nebaidos. Es, mums ir sanācis ar Serjogu sastrīdēties vairākas reizes, ja mēs neesam sapratušies kārtīgi. Pēc tam es mēģinu lūgties. Pēc tam Serjoga mēģinu lūgties. Nu... Suka, pēc papadājā no mēs. Nu... Uzaiebīs, bļaļ, pacan! O, te kur skrēji! Uztaisi avārī! Lohs! Tā kā, nu, mums pa... tagad... Tā kā, pagaidām... HAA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 A
aizvilkt ar Škodu nav. Ok. Uz, kaut kas nozibēja jau restu dabūt. Vārdu. Viņš jau melna bija? Kodu? Melna Škoda pa kodu. Un nezinu, man vien melna Škoda. Nezinu, tur bija cita bilde. Tur Bet bija... Vārds, okay, es nezinu. Bija tā skatīt. No. Es dzēc vienkārši pret čoks, ja tu zagbant un nāk pretī pohušiem, bļēt. Jā, man tik arī ties, tas pats bija. Es tas tūlīt nometīs mašīnu maliņā, vai jākur, bļēt? Bļēt, tai propka, bļēt. Tas šīs par... Pizda, izlikās tā kā aizsvīlies. Mm.
Blē, kas kodi izjūka. Jā, jā, kur skrien, blē? Ej, ti ruski pingvin, blē, kuda ti pjož, blē? Veid ban video report. Lēd, stubā risa, trāpīja risa iekš. Tā ir, ka tā kaut kas baigīs dangais ceļš. Nu, zajebīs, blē, akau jau pa mašīnu. Tieši šitanī vietā, blē. Tāpēc, ka mūģilas skrien. Nedomā ātrumu. Skrien kā vējuši pa durs kamīns. No, šitas, kas man ievilka tagad pa sānu, viņam bija. Winter mode, blē. Pirms tilta baigais. Blē, atceru šī vietā pīzdēs bija propus agrāk, blē. Pa simtu, blē. Nerunā. Tur līdz tam apakar, līdz tam galam var teikt. Stundu var stāvēt sastrēgumā. Reku, bija viens asists. Domāju, ka viņi vispār ir pazuduši. Varbūt ap... Ā, tās atsists. Nu, tās, kuriem ir tur tāds lielais daudz mašīnas pāris simtam. Ātrie, šodien arī esiņas. Tāds ir jāgad apsties to adresu, ko es tev aizsūtīju. Vakar? Jā. Jā. Tā kā tur tu varēs arī skatīt filmu. Tā, to es nevaru. Aiz tevim, čalīt! Aiz tevim! Man jau nerāgoja. Nu jā, jā, es sapratu. Mēģinu nebraukt risē. Man jauns fidget spinners ir. Pat cik tu iegādājies? Tā nav noslēpums. Zini, kas man ir? Man ir šķiltavs tā kā spinners. What the fuck? Kā to var tagad dabūt gatavu? Kriketens, es tā kā apkārt pirkstam visu laiku grozu. Tu vari atsūtīt, kāds izskatās ar šķiltavām spinners, bļa? Tas ir paņemts starp pirkstiem diviem. Prosto paras spinners, tikai piepis ar gāzi, nahu, un te, bļa, diek to, bļa, nahu, te griežās. What the fuck? Zin kā tas ir dināji? Kurš? Vai es tūlīt pasakas ar jogam, es tūlīt atnāku.
Kaš man jāpārēd. Labu apetīti. Dināris aizgāja, kā saka, kaut ko tur darīt. Bet būšu tā. Tolīd būšu atpakaļ sen jau. Es arī atpakaļ. Kurš ir joga? Kurina krāsni? Ēdi. Davai, tad es arī aiziešu kūkus gabaliņu apēst. A man desmais salāmī. Nē, man šodien fāterim ir dzimšanas diena. Ha! Nu, tas redzēt.
Ai, es tavs ar jogu uzvanīšu. Škā? Man nav laika runāt. Tas video, ka paļaus tieši. Vā. Thank you.